Jau šajā nedēļas nogalē Madona uzņems pasaules labākos rollerslēpotājus, kuri cīnīsies par medaļām pasaules kausa posmā. Bet organizatoriem tās nav tikai trīs spraigas sacensību dienas, bet gan nopietna gatavošanās teju gada garumā. Un mums ir ļauts ieskatīties šajā organizēšanas procesā. Pagājušajā gadā arī pasaules čempionāts, kas bija krietni vērienīgs. Arī no Starptautiskās federācijas tika atzīmēts, ka ļoti labi noorganizēts. Parasti septembrī tiek aizsūtīts pieteikums Starptautiskajai slēpošanas federācijai. Tad ir šīs prezentācijas, saņemts apstiprinājums, tad sākas tas pirmais programma un tās lietas. Sprinta distances un masu starti tiks aizvadīti Madonas pilsētas ielās, un tas liek īpaši domāt par satiksmes organizāciju. Un viens no darāmajiem darbiem ir ielu marķēšana. Tiek krāsotas joslas trasei, kā arī atzīmētas bīstamās vietas, kā piemēram aku vāki un bedres. Pirms katriem mačiem arī šie ielas laucīšana, un tā, lai neatrastos akmentiņi. Madona, kā zināms, ir ļoti kalnaina pilsēta, un tiklīdz ir lietus, no kalniem uz leju tiek diezgan daudz dažādas smiltis, lapas un tādas lietas tiek nestas lejā. Ja sacensību dienās vai iepriekš uzreiz ir spēcīgāki vēji un lietus lielāks, tas rada krietni lielas sarežģījumus. Barjeru, apbalvošanas podestu, dažādu ceļazīmi un baneru novietošana, sazināšanās ar preses pārstāvjiem un palīdzības dienestiem, pilsētas iedzīvotāju brīdināšana, dāvanu pasūtīšana, kultūras programmas izveide, brīvprātīgā darba organizēšana, un tā ir tikai neliela daļa no darāmo lietu saraksta. Protams, allaž esot gatavībā arī neparedzētām situācijām. Pagājušajā gadā īpaši viena no tādām milzīgākajām problēmām bija tas, kad tieši pirms sacensībām parādījās divi nepiestieti, nepieskatīti suņi, tāpēc šeit ļoti, ļoti aicinātu visus iedzīvotājus. Tas arī ikdienā gan ir jādara, kad suņi bez pavadām neskrien apkārt pa ielām. Varbūt arī suņi, kas vairāk sēž mājās, nereaģē uz braucošām mašīnām, kas brauc katru dienu garām, tad parādoties šiem rollerslēpotājiem, iespējams, ka viņi aktivizējas, un ja viņš nav pie ķēdes vai aiz sētas, viņš dodas pakaļ skrējienā šiem rollerslēpotājiem. Ar īpašo situāciju nāks rēķināties arī pilsētas iedzīvotājiem. Tas, ka Madonā ir rollerslēpošana šīs trīs dienas, Madonas iedzīvotāji lielākā daļa jau to ir pieņēmuši kā normu, vairāk varbūt arī saprot par šo ielu bloķēšanu un slēgšanu. Mēs arī plānojam starp šiem braucieniem, lai būtu iespējas, tomēr, ja ir ļoti, ļoti nepieciešams, lai tiktu no mājām ārā, lai tas nebūtu 3 stundu garumā, bet faktiski 40-45 minūšu garumā maksimālais laiks, kad tiešām pilnībā nav iespējams varbūt izbraukt. Jāpiebilst, ka vairāku valstu sportisti Madonā ieradušies jau laicīgi. We come here in Madonna after. Mēs Madonā ieradāmies svētdien pēc pagājušās nedēļas posma Igaunijā. Tagad mēs gatavojamies Latvijas posmam. Ir ļoti svarīgi trasi redzēt pirms sacensībām. Tu zini, kur jābrauc, kur ir līgumi, kur var ātrāk. Tas ir svarīgi. Trase šeit ir ļoti laba, mums patīk, un mēs arī iepriekš esam šeit trenējušies. Sajūtas ir diezgan tādas patīkamas. Vienīgi žēl, ka nav tik daudz no dažādām valstīm pārstāvju un. Jā, žēl, ka ir šis Covid. Tas, ka būs vēsāks, tas, manuprāt, ir liels pluss tieši garajās distancēs, bet ar lietu ir grūtāk, jo rollers slēps tad vairāk slīd un ir lielāka iespēja nokrist. Kā stāsta Gunārs Ikaunieks, Covid-19 izplatības dēļ dalību valstu un sportistu skaits ir ievērojami mazāks, bet organizēšana, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, daudz sarežģītāka, jo jāievēro gan Latvijā noteiktie drošības pasākumi, gan Starptautiskās slēpošanas federācijas dotie norādījumi. Būtiski, ka sportistiem, kuri nāk no valstīm, kas šobrīd iekļautas dzeltenajā vai sarkanajā sarakstā, paredzētas papildus pārbaudes Covid-19 kontekstā. Ramons Zariņš, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.